Mēs dzīvojam Salacgrīvas novadā, Salacgrīvas pagastā Lielurgās. Un, oi, Emīl, mūsu mājai nosaukums ir par godu upītei, kas tek te patās, un viņas nosaukums ir Lielurga. Jā, nu es esēju jūrā uz kuģiem, tā kā man ir puse no gada tā kā projām jūrā un puses pavadu šeit. Pirms 10 gadiem likās, ka mēs noteikti dzīvosim Rīgā, bet tad piedzim Mārtiņš, vecākais dēls, un tad es pēc tam vēl tā kā braucu uz darbu, un arī braukāju ar autobusu katru dienu no rīta 6:00 jau, lai būtu laicīgi darbā. Tad neilgi pēc tam piedzima Oskars, nu pieteicās Oskars, un Oskars tā teikt salikt tos punktiņus uz zilēm, es saprastu, kad Rīga laikam tomēr nebūs priekš mums. Tomēr gribās, lai tos bērnus, mazbērnus pieskata omītes, un tad jā, tad mēs arī sapratām, ka tomēr nav ko mētēties pa pasauli apkārt, un ir jānāk atpakaļ uz dzimto pusi. Jā, nu mēs tādā, var teikt, hobija līmenī metam arī jūrā tīkls, zvejojam zivis, un bērni mums ir palīgi, ceļš mazais, tam jau patīk iet un airēt visur. Jā. Arī tad, kad neviens vēl jūrā neiet, tad viņš iet viens pats un saka, ka dāķis ir jāmet. Jā. Nu, tā kā ēnkurs, viņš tā domā. Jā. Rudenī un pavasarī tas laiks, kad ir laša un taimiņi, nu, kā kuru gadu vienīgais, kad jāskatās laika apstākļus, tas jau gan rudenī, gan pavasarī, kad vēl ledus nav izgājis, un rudenī atkal vēja, kad cik nu var iemest tos tīklus. Un vasarā ir mazāk zivs, bet nu, tās ir vimbas un butas pārsvarā. Tās tad var uzkūpināt. Mēs tur tālāk nedaudz arī jūras krastā laulājāmies pirms 10 gadiem, bet Salacgrīvā noteikti vajadzētu nedaudz pa priekšu, pa Meleku ceļu apmeklēt Kutkāju akmeni. Un tur ir arī tāda interesanta māja ar nosaukumu Kutkājas, un es pazinu arī to saimnieku, kas pirms tam tur dzīvoja. Viņš tagad ir aizsaulē, Kārlis Reinholds, interesanta personība, un es rakstīju par viņu. Un tad es viņam prasīju, es saku, Kārlīt, kāpēc tavai mājai ir tāds nosaukums? Un viņš man saka, viņš tāds arī uz jokiem, nu kā jau tāds piekrasts cilvēks, un viņš saka, zini, meitiņa, tas ir tāpēc, ka manai mājai iet garām tu pēdas kut. Un tad es arī parasti, kad vai no ar bērniem, vai no ar kādiem paziņām tur ejam garām, tad es jau viņiem tā kā saku, ka mēs tūlīt iesim vienai tādai mājai garām, kurai nosaukums ir Kutkājas. Un te jau var sākt sajust vai kutpēdas vai nekut. Un tad, bet tur ir arī tāds liels Kutkāju akmens, kurā var uzkāpt pa kāpnītēm augšā un sakutināt pēdas. Bet vēl varbūt tās visi varētu, kad ir brīvs brīdis, tā teikt, izmest līkumu uz Salacgrīvas puses un pastaigāties par Andu pļavām vai līdz lībiešu upuralām aizdoties. Kurš ir skaistākais gada laiks? Nu, mums viss patīk, vai ne? Jā. Katrā ir savu burvību gada laikā. Esot tik tuvu pie dabas, jā, tomēr tu novērtē to, kad mums latviešiem ir tā noveicies, ka mums ir tie 4 gada laiki. Un tas tā arī ir, kad tiešām, un šī ziema, ko mums droši vien tur tas visu varenais šogad uzdāvināja pie šīs interesantās situācijas, nu tas bija tiešām ļoti, ļoti skaisti. Tā bija kā dāvana, šogad bija ļoti, ļoti skaista ziema. Nu, tā kā nevajag ķert kreņķi, bet uzēst reņģi, un kāpēc gan to nevarētu darīt Salacgrīvā, jo nu, zivis ir. Ja iet, tad ir, tā teikt, jūrā zivis, un noteikti jāvajag ieplānot, vai arī var neplānot, bet, tā teikt, paņemt, izdomāt, es nezinu, paņemt karti un jābrauc mums turien, un droši to vajag darīt. Mums ir arī ļoti atsaucīgi uzņēmēji, kas izmitinās, apčubinās, paēdinās, novēlēs arī labu ceļavēju. Mums ir ģimenes ārsti, kas pāris gadus atpakaļ pārcēlās uz mūsu novadu, viņi dzīvo Lauvās. Nu, arī tādi jauni cilvēki, ar kuriem mēs sapazināmies, tad, kad mūsu bērni sāk iet patās izglītības iestādē Vilnītis, nu, pirmskolas izglītības iestādē, un tad mēs arī sapazināmies ar daudziem arī tādiem, kurus arī iepriekš nezinājām, kur arī ir pārcēlušies šeit uz Salacgrīvu. Uz Salacgrīvas novadu un dzīvo. Un ir vairāk, kas jau vecas mājas atjauno, un tad pie dabas tā kā foršāk liekas viņiem nekā Rīgā dzīvot.